Vai var trīs dienās apgūt niršanu ar akvalangu? It īpaši, ja tevi nosliec uz klaustrofobiju. Man ir trīs brīvas dienas, un es esmu nonācis Tenerifes salā, un tā no es atmetu savus bailes par klaustrofobiju un pieteicos pie instruktora uz padī diving kursiem. Kas būs, tas būs. Starp citu, padī, jeb Professional Association of Diving Instructors, ir starptautiskā niršanas apmācības organizācija, kas ir viena no pasaulē atpazīstamākajām diving sertifikācijas programmām. Sākumā ir sausa teorija, daudz jālas informācija un jāpilda testi. Kas jādara, tas jādara. Ķeros klāt tam tā pa īstam. Es gatavojos nokārtot Open Water Diver, kas ir pirmais akvalangas sertifikācijas līmenis. Testi. Tā arī pirmā visa diena pagāja sēžot pie datora ekrāna, bet visus testus nokārtojas 100%. Rīt jauna diena un beidzot ir jāstiekās ar instruktoru. Nu, ir pienācis tas rīts uz garām mācībām. Es dodos tur uz ostu, tur man jāsatiekās ar instruktoru. Mēs esam tikai sarakstījušies WhatsAppā, lai redzēs, kā ies. Iepazīstieties, šis ir Pedro, mans dive master instruktors. Uzreiz lecam viņa auto un dodamies uz Los Abrigos ciematu. Divinga centrā paņemam gaisa balonus jeb tankus. Es līdz šim tankiem nekad nebija pat pieskaries, bet teoriju zinu labi. Šodien paredzēts divas ieniršanas, kurās man būs jāizpild dažādi ar apmācību saistīt uzdevumi. Sāku stutēt virsū visu aprīkojumu, un mans pirmais daivs var sākties, un pirmais solis tiek sperts. Lielākais uztraukums man pašam bija par elpošanu no balona, bet jau ar pirmo elpas vilcienu sapratu, tas ir ļoti vienkārši. Man galvā bija tikai viens jautājums, kāpēc es visu šo mācos tikai tagad, nevis 20 gadus atpakaļ. Pirmajā apmācības laikā ir jāizpild vairāk vingrinājumu, piemēram jānoņem maska un jāuzliek tā atpakaļ, un pēc tam jāiztukšo no ūdens, jānomaina elpošanas regulators uz rezerves regulatoru un tā tālāk. Un protams, jāatcerās pats galvenais noteikums, nirstot nedrīkst aizturēt elpu, nepārtraukt ir jāelpo vai jāizlaiž gaiss. Kad nepieciešami uzdevumi bija izpildīti un balonā bija vēl palicis gaiss, devāmies mazā pastaigā ārpus ostas, redzējām dažādas zivis un arī šo mazo draugu. Otrajā dienā veicām divas ieniršanas ar stundu garu pauzi, izpildījām visādas uzdevumus un atlikušo laiku tērējām pētot apkārt. No šodien diena numur 3. Akal ostā šodien no laivas laidīsim. Viss normāli sarunāts bija pulksteni 9:00, bet kā jau pie spāņiem, tikai es vienīgais esmu ieradies 9:00, pārējie visi ierodās 9:20. Trešajā dienā veiksim divas ieniršanas no motorlaivas. Pirms kāpšanas laivā saģērbjamies un pārbaudam visu aprīkojumu. Dodamies no Las Galletas ostas uz vienu no populārākajām diving vietām Tenerifes salā, pie Los Cristianos. Šeit ir liels zemūdens kanjons, kur arī izvietotas vairākas zivju fermas. Pārbaudam vēl savu ekipējumu pirms pirmās niršanas. Šodien sasniegsim maksimālo dziļumu 18 metri. Man galvā, protams, tas nelieks kopā. Kā virs manis būs 18 metri ar ūdeni? Ankurs ir izmests un atpakaļ ceļa vairs nav. Cik šis ir forši, šo sajūtu laikam nav iespējams izskairot. Droši vien sajūta kā kosmosā, tikai apkārt ir pilns ar zemūdens dzīvību. Kā mans instruktors Pedro teica, neviens dzīvnieks šeit negrib te uzbrukt, visi tikai aizstāvus, sajūtot draudus. Tāpēc jābūt uzmanīgam un viss būs kārtībā. Kaut kādā brīdī jau mazliet aizrāvāmies un dators jau rāda 20 metru dziļumu, paredzēto 18 metru vietā. Sākam pacelšanos dziļumu. Pirms pilnīgas iznākšanas ūdens mums vēl ir drošības pēc jāuzturas nelielā dziļumā, lai būtu droši, ka nedabūsim dekompresijas slimību, kas var būt letāli. Lai novērstu dekompresijas slimības risku, kā arī audu un orgānu bojājumus, niršanā ir ierobežojumi atkarībā no dziļuma un laika, kas pavadīts zem ūdens.
Niršanas datoru un tabulas palīdz aprēķināt optimālo ieniršanas un iznīršanas laiku. Šīs dienas pirmais daivs ir galā, tā kā es vēl esmu tikai iesācējis, tad manā balonā gaisa pietika aptuveni 30 minūtēm, bet citiem nerējiem no mūsu laivas pieredze lielāka un mūsu uz viņiem ir nedaudz jāuzgaida. Esošajā klintī ir milzīgas putnu kolonijas, un brīžiem visi putni paceļās gaisā, troksnis un ķņēde ir liela. Drīz arī ierodies pārie nirēji, un mēs varam doties atpakaļ uz ostu. Ostā maza kafijas pauze un atkal varam doties otrajā izbraucenē. Šoreiz uz laivas jau lielāka kompānija. Kaut kur reiz izlasīt, neatkarīgi no tā, cik daudz jūs ceļojat, ja neesat niris zem ūdens, jūs nevarat teikt, ka esat redzējis visu pasauli. Drīz arī nonākam niršanas vietā, pretī bākai. Šeit zem ūdens ir kanjons ar nelielu katedrālu, kurai var iznirt cauri. Dodamies dzelmē. Diemžēl šoreiz mēs aizmirsām savu GoPro kameru, tāpēc ir tikai daži kadri no Aleksija, kurš bija nirējis no otras grupas. Zemūdens kanjonā bija stipra straume un mūs diezgan patālu aiznesa no laivas. Dodoties virspusē, dabujām izmantot boju, lai mūsu laivu varētu atrast. Today, last 5 minutes of the open water course. Yeah, did I pass? At least the theory, the practical, I don't know it. Just kidding, of course you pass. The last dive, okay. Lot of current. Yeah, congratulations. But you managed it well. Yeah. Chimney was amazing. Amazing. Good job. Nu kā sabartāti, Pedro ir apmierināts ar manu sniegumu un tagad esmu padījis sertifikāts nirējs. Es jūtu, ka šis būs mans nākotnes hobijs, jo šī nodarbe man tiešām ļoti patikās. Šāda izklaide un apmācības man kopā izmaksāja 450 eiro, veicu 4 ieniršanas, 2 no piestānes un 2 no motorlaivas. Par klaustrofobiju ar pirmās elpas vilcienu zem ūdens manas bažas izgaisa, vajag tikai atcerēties par drošību un pareizu elpošanu un viss būs labi. Dažas dienas vēlāk vēlreiz satikos ar Pedro un devāmies vienkārši nirt prieku pēc uz Abadas pludmali Tenerife. Pludma ir ļoti populāra nirēja. Satikām brūņu, rupučus, rājas un citas radības. Piedzīvojumi turpināsim.